Re, viss ēters ir te! Laukos aizvien būtiskāk nozīme iegūst kooperatīvās krājaizdevu sabiedrības, kas ir alternatīva bankām un citām kredītiestādēm. Īpaši to izjūt uzņēmēji, kuriem tajās pieejamie līdzekļi ir ātrāks un izdevīgāks risinājums attīstībai. Krājaizdevu sabiedrības reizē pilda arī sociālās funkcijas, piemēram, kā bankomāti, kur to nav, vai krīzes situācijās, kad pašvaldībai ir ierobežotas iespējas palīdzēt saviem iedzīvotājiem un par šādu pieredzi Vidzemes kolēģi. Skats bija drastiski, jo ne jau tikai jumts, viņš bija norauts visām ventilācijām, gala bija izrauta ķieģeļa ārā. Pirms 5 gadiem Siguldas novada Allažu pagastā. 8 dzīvokļu mājai Virpuļu Viesulis norāva jumtu. Tā kā dzīvokļi ir privatizēti, likumiski pašvaldība varēja palīdzēt tikai ar vienreizēju pabalstu iedzīvotājiem, taču ne jumta atjaunošanā. Ņemot vairāk arī bankas neuzdrošinās izsniegt kredītu tik mazām iedzīvotāju grupām, risinājums bija pašu krājaizdevu sabiedrība Allažu saime, kurā pašvaldība, kā tās biedrs, ieguldīja naudu tieši šim mērķim. Termiņu noguldījumā uz nelieliem procentiem ar tādu nosacījumu, ka iedzīvotāji var no krājaizdevu sabiedrības arī par tikpat nelieliem procentiem paņemt aizdevumu, lai kopīgi vienotos un uzliktu jumtu. Caur krājaizdevu sabiedrību pašvaldība atbalstījus iedzīvotājus arī citās situācijās, un Allažu pagastā, kur nav bankomātu, reizē tā arī kases skaidrs naudas izņemšanai. Allažu saimes nozīmi uzsver arī Siguldas pagasta augļkopis Jānis Zilvers. Esotās biedram ar izdevīgākiem nosacījumiem var gan naudu noguldīt, gan arī saimniecības attīstībai to aizņemties. Nekā tas ir bankās, kas nerati kredītus vispār atsaka. Pirmā interese radās arī pašiem aizņemties, tad, kad nācās realizēt lielāku apjomu Eiropas Savienības projektus, kuri vajadzīgs gan šīs priekšfinansējums, gan arī savas daļas maksājums. Ar krājaizdevu sabiedrības atbalstu nu uzbūvēta augļu noliktava, bet dāls uzsācis bezalkoholisko dzērienu ražošanu. Allažu saimes vadība piebilst, palīdzēts ar daudziem, un tāds arī pamatā krājaizdevu sabiedrību mērķis – veicināt attīstību. Būtiska loma kopējam naudas katlam bija krīzes gados, kad daudziem uzņēmējiem draudēja bankrots. Mēs kaut kur trijiem uzņēmējiem šādā veidā palīdzējām, kas ja nebūtu mūsu, nebūtu viņu. Ja nebūtu viņu, tad vismaz 150 cilvēkiem šodien būtu jāmeklē darbs kaut kur īri Anglijā. Viņi šodien dzīvo šeit. Allažu saimē šis ir 16. Darbības gads, un ārpus Rīgas, lauku reģionos, tā šobrīd ir lielākā kooperatīvā krājaizdevu sabiedrība. Biedru skaits tajā jau ap 900, kas ir gan Siguldas, gan apkārtējo novadu, privātpersons un uzņēmēji. Elīna Lapiņa, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.